Viņa pirmā izstāde tika pārtraukta, jo apmeklētāji visas gleznes nopirka un aiznesa mājās. Šoreiz Marek Sodumiņš to vairs neļaus. Gleznes drīkstēs rezervēt, bet būs jāļauj tās aplūkot arī pārējiem. Kas šajos darbos tik īpašs? Mareks tās glezno, otu turot mutē, jo pēc neveiksmīga leciena ezerā viņa rokas un kājas vairs neklausa. Toties atvērusies krāsu pasauli, par kādu iepriekš puisis pat nenojauta. Ar Mareku tikās Aika Ince. Ko? Kas ir? Labi. Ko? Kas tevis? Mareks ir mākslinieks, kura vārdam ir spēks. Precīzāk viņa otai un krāsu izjūtai. Viņš glezno negaisu un aiz loga sāk gāst. Māja vidū Marekam paliks 28 un atklās viņu otro izstādi. Man patīk ļoti daudzveidība. Man patīk gleznot gan dabu, gan dzīvniekus, gan puķis. Protams, portrētus vēl neesmu iemācījies gleznot, bet es uz to eju. Es gleznoju ar akrilu. Ar akrilu. Es neko neesmu citu mēģinājis gleznot. Es neesmu gleznojis ne ar ūdens krāsām, ne ar eļu, neko. Es esmu kā sācis ar akrilu, tā arī es turpinu. Bet tā, ka es nekur tā pats tā neesmu mācies, vienkārši paskaties internetā, kad esmu kā var tur ēnes uzzīmēt kaut ko, vai kā zāli labāk var uzgleznot. To, ka viņš spēja gleznot, Mareks uzzināja diezgan drūmā brīdī. Bija pagājis pusgads Rīgas Austrumu slimnīcā, kur viņš cīnījās par dzīvību pēc neveiksmīga leciena ezerā. Tā bija darba ballīte. Viņu glāba kolēģi ārsti, jo Mareks bija sanitārs reanimācijā. Es atceros, ka es jau atstos ar galvu pret grunti un uzpeldēju. Un es sāku slīt, man kolēģi saka, Marek, beidz akstīties. Es domāju, nu jā, kāds akstīšanas. Otru man ātri paņēma hopiņā, izvilka ārā, saprot, ka nav labi. Aizvedu slimnīcu un uztaisīju operāciju. Nu, tā arī es beidzās. Tad es to slimnīcā tur to pusgadu nogulēju. Tur traki gāja, cīnījos par dzīvību. Un paldies Dievam, kad Dievs stāvēja klāt. Un kad izvilku no tā murga. Es biju vaivaros, es biju rehabilitācijā. Mums bija ergoterapija. Un tad meitenes man prasa, ko tu darīsi. Es saku, nu varētu pamēģināt pārrakstīt ar pilspalu. Deviņu ideju mutē man pilspalu, es to rakstīju. Bet pilnīgi nesanāca. Nu, rītīgi netaisnas līnijas, tāpēc, kad pilspēlē, kad vēl, tad viņi tādi nu, neīpaši tā kā labi sanāca. Es saku, nu, varbūt pamēģinām ar otiņu. Iedev man otiņu, tur līnijas uzzīmēt, tur tā kā ūdeni, tur kaut kādu putmalīti. Un faktiski viss uzreiz aizgāja. Es paņēmu bildi no interneta, atradu bildi, nu, tā kā, vai ne, un sāku uzzīmēt uz papīru. Sākumā uzzīmē, un viņi saka, tu taču tolons ir. Es saku, es tā skatos, ka man ir talants, jā. Mareks pārvietojas ratiņkrēslā, tās ir viņa kājas. Viņa rokas ir mamma vai asistents. Man ir vajadzīgs visā palīdzība, lai tur iesēdinātu, pagriestu, paēstu, padzertu, notirīt zobus, nomazgāties. Visā vajadzīga palīdzība. Esmu atkarīgs no cilvēka. Es nevaru palikt viens un vienkārši būt, eksistēt. Es nevaru. Tikšanās vietu mainīt nedrīkst. Arī otrā Mareka izstāde notiks Andrejsalā noliktavā numur 3. Aika Ince, Alvas Balodas, Latvijas televīzija.